Šajā brīdī gandrīz jau varētu pielikt punktu, tomēr ir vēl kas svarīgs, par ko šovakar mēs runāsim. Pats labākais ir tas, kad nāk meitenes un skatās un aplaudē. Pēc spēles, Man noteikti vai gātri var iepazīties. Runīgiem brašē jaunekļi ir tikai daži no tiem, kas, sākot ar pagājušo nedēļu, savu spēlēt grib varēs realizēt pilnīgi jaunā basketbola organizācijā – Viļa Krištapana basketbola klubā. Cīvs jāgtāji! Es mīlu šo spēli. Šī kluba ideja faktiski radās reizē ar neatkarības iegūšanu, bet tomēr bija jāpaiet apmēram 7 vairāk gadiem, kamēr beidzot notiek tas, ir noticis tas, par ko es kādreiz varēju tikai sapņot. Ja Lietuvā savas skolas ir izveidojuši Sabonis, Kurtinaitis un Marčiļonis, tad Latvijā līdz šim bija tikai viena Valda Valtera skola. Jūs esiet parādā tautai. Latviešu tauta ļoti, ļoti mīl basketbolu. Ja? Bet basketbols tagad tāds šplīnīgs, tāds vīrs laužās un negrib dot pretmīlestību, negrib dot liels uzvars. Lepnumu, un jūs esat parādā. Izdomā aizies basketbolu, izmēģināju un aizgāju tā lieta. Man atkal patiks, kad maziņi jau skatīties pa televizoru. Es ar tā gribēju. Aizved man uz to treniņu. Nezināju jau no savam, kas tāds ir. Bum, nebija rokā ņēmis. Basketbolu? Jā, es nezināju, kas tāds pavādi ir. Krištapana basketbola kluba audzēkņi visās vecuma grupās piedalīsies Latvijas jaunatnes basketbola līgas turnīrā. Un tas nozīmē, ka Latvijas basketbols ir iegūts stabilu jauno talantu kalvi. Lai mums izdotos tas, kas ielikts mūsu klubu, varbūt tādā moto veidot Latvijas sabiedrībai pilntiesīgus pilsoņus, kuri kā saka, būs tā sabiedrības labākā daļa. Jaunā kluba atklāšanas kulminācija bija simboliskais bumbas metiens, ko grozē no augšas drīzāk ietrieca Vils Krištapans. Daudz tādu grozu mēs varam novēlēt jau tuvākajā nākotnē. Ir tas azarts, kas aizrād, ka tu spēlē un var iemest un apspēlēt savu pretinieku. Klātesošo vidū bija arī daudz citu ievērojumu Latvijas basketbola personību un zvaigžņu. Tajā skaitā Uļana Semjonova, Maigons Valdmanis, Valdis Muižnieks un vēl un vēl un vēl. Pateicoties tiem vīriem, kuri šeit ir klāt, varbūt es arī iekļuvu un sāku spēlēt basketbolu. Es nevienreiz vien esmu teicis, ka basketbols ir man iztaisījis pa cilvēku faktiski. Un es esmu mūžīgs parādnieks basketbolam un šādā veidā es kaut kā mēģinu to parādu atdot. Jūs par mums vēl dzirdēsiet! No runātāja mutes Dieva ausī, tieši tā un ne citādi, uz pozitīvu emociju Viļņa 1998. Gada maijā, lai jums atvadās Stimarov basketbola apskata veidotāji. Basketbols tā ir mīlestība, kas mūs vieno.